Bulduru tehnikumā šodien notiks Biedrības zemnieku saima kongress, kurā biedri iepazīsies ar pērn paveiktajiem un šogad veicamajiem darbiem, kā arī pārvēlēs valdi. Tāpat plānotas divas diskusijas par zaļo kursu un par lielopiem Latvijas pļavās. Uz sarunu šorīt esam aicinājuši Jūri Lazdiņu no zemnieku saimas un vaicāsim gan par piena cenu veidošanās izpēti, gan arī par citām aktualitātēm tuvojoties jaunajai lauksaimniecības sezonai. Labrīt. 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 Mēs tiešām gribētu sākt par situāciju ar pienu, iepirkumu cenu kritums, kā daudzkārt jau runās gan Latvijā, gan Lietuvā, protams, ir visai pamatīgi ietekmējis piensaimniekus, tiešos ražotājus. Vienlaikus tas, kad strīds cenā, kur tad nauda paliek, jo veikalos cenu kritums nav tik būtiski jūtams, ir tirgotāji arī liedzas, ka būtu kāds liels uzcinojums viņiem. Jūs teicat, ka prasīsiet neatkarīgu novērtējumu cenām, tirdzniecības ķēdēm ražotājiem ir zinām, kādi rezultāti šim neatkarīgajam vērtējumam, ja tāds ir veikts. Jā, jums ir pilnīga taisnība, kad piena cena krītās un veikalā mēs to neredzam. Un tad man bija retorisks jautājums savukārt attiecībā uz degvielas uzpildes stacijām. Tikko biržā sakustās cena, tā mēs uzreiz redzam jau cipariņu mainās. Un šis ir tas neatbildētais jautājums. Attiecībā par uzcenojumu, protams, lauksaimniekiem nav iespējas šādu konfidenciālu informāciju pārbaudīt. Tur varētu būt, ka mēs iesaistīsim konkurences padomu attiecībā par to, kāds ir īpatsvars piena produktu Latvijas piena produktu veikalu plauktos, mums notiek šobrīd monitorings, jo šeit arī izrādās, ka tā matemātika nav tik vienkārša, saskaitot divus skaitļus, jūs iegūsiet pareizo rezultātu. Nē, attiecībā uz piena produktu novērtējumu īpatsvaru veikalu plauktu metodikas atšķirās, vai tie ir metri plaukta, vai tās ir vienības, vai tie ir litri, vai tie ir tikai piena, piens kā piens, vai tas ir piens, biezpiens, sieras, vai piena produktu grupas. Ja? Tā kā šī metodika mums ir saskaņota, pasūtījums ir veikts, tas ir neatkarīgs un tas noteikti būs, jo vēl nav pagaidām nekādas šodien nav, iezīmes. Šodien nav. Bet jā, tas apgalvojums, ka vairāk kā 90% ir Latvijas piena produkti veikala plauktos, protams, ir apšaubāms. Un ja šī informācija tiešām būs nepatiesa, ko mums mazumtirgotājs sniedza, tad noteikti mēs būtiski apvainosimies par šādu aplamas informācijas sniegšanu. Ko nozīmēs visu tālākais solis pēc apvainošanās, es domāju? Mēs jau ne pirmo reizi ar mazumtirgotājiem par šiem jautājumiem runājam. Šī nav pirmā reize, bet šī būs laikam pēdējā reize, kad mēs tās sarunas vienkārši izbeidzam bez rezultāta. Tātad mēs šobrīd tieksimies uz rezultātu. Kā ministrs teica, tad viens no punktiem ir tātad diversificēt šo tirdzniecību. Tas nozīmē, ka lielveikalus slēgt ciet kaut kādās noteiktos laikos. Un tādējādi ļaujot mazajiem veikaliem attīstīties, kur varētu šos produktus tirgot. Tas ir ministrijas ierosinājums. Tas ir ministrijas ierosinājums, jā. Un mēs noteikti, kad tas var beigties, kā es solīju, un es no tā neatkāpjos, jā, tad visticamākais kaut kādas akcijas vai pie vairumtirdzniecības bāzēm vai pie veikaliem noteikti būs, ja mēs nespēsim vienoties tiešām par šīm pozīcijām. Mhm. Bija runa, ka varētu tikt parakstīts memorands starp ražotājiem un tirgotājiem šajos cenu politikas jautājumos, vai tas joprojām ir aktuāli un lai kaut kas tāds taptu, kam vēl jāizpildās vai cik ātri tas varētu notikt? Jā, šis memorands beidzies akurāt pagājušā gada beigās. To mēs esam identificējuši. Tātad mēs vispirms vēlamies veikt šo monitoringu attiecībā par piena produktu īpatsvaru veikalu plauktos, pilnveidot šos memoranda nosacījumus. Un tad mēs viņu varētu parakstīt. Ja mēs viens ir atkarīgs no otra, jā, vispirms jūs to izpēti gaidāt. Vispirms izpēti, lai mēs varam atrast, tad kur tad tā cena pazūd, jo mēs, piena izēvēles ražotājs skaidri zina, par cik viņi pārdod. Mazumtirgotājs saka, nē, mūsu uztenojums nav lielāks par 30%, ko viņi apgalvoja publiski. Pārstrādātājs arī saka, ka mēs neesam vainīgi. Ja? Tad mums jāizšķetina beidzot ir tas ķēdes posms, tad kur tad paliek tas viss? Kongress igadējies. Šodien jūs tiksties īsumā atskatoties uz aizvadīto gadu arī. Ko tas ir iezīmējis, kā var teikt, nozares attīstībā tā vispārējās līnijās? Jā, jāatzīst tā. Pagājušais gads bija tāds ļoti dinamisks. Mēs atminamies, viņš akurāti ir pagājis gads un mēnesis kopš karadarbības sākuma ar tā izraisītajām sekām, kur, protams, viss izēvielas, energoresursu cenas, pieejamība. Tas bija ļoti liels izaicinājums, pārtikas nodrošinājums.
nu, šis posms ir pārvarēts. Šobrīd ir iestājies jau tāds pavisam atkal savādāks posms, kā es esmu nosaucis to par policenu karuseli, kurā mēs šobrīd atrodamies, un arī šī piena krīze, kas bija mēneša griezumā jāatzīst, jo šobrīd indikācijas attiecībā uz marta ir ar pozitīvu vektoru, tātad piena cenas pieaug. Paldies Dievam, ka tas bija tikai mēnesis, tātad īsts laika periods. Bet jā, bet no šādām kritumiem, turbulencēm mēs nevaram izvairīties, jo nākošais mēs redzam jau, kad varbūt citas nozares parādīsies, kuriem arī būs problēmas, jo izēvielu cenas, kas ir ieguldītas, teiksim, kaut kādu produktu ražošanā, pirktas pa dārgajām cenām. Šobrīd visam mēs redzam krītās cenas arī degvielai un maisaimniecībās mēs jūtam. Un arī šīs pārdošanas cenas, ne tikai piena cenas, arī graudu cenas un dārziņu cenas. Viņas... Kas tas tauku slānis saucamais ja saimniecībām? Protams, ka tas ir grūti video temperatūru nomērīt, bet, kā jūs sakat, protams, ka ja tu pēc par dārgāku un atdod iespējams pēdējos uzkrājumus un taisam, tirgojot nevar tu atpelnīt, jo cenas sāk kristies. Nu, tas ir saimnieciski tāds biznesa risks. Ja? Cik tas ir draudoši pašlaik? Nenoliedzami, ir tauku slānis ir uzkrāts, arī piena nozarē ir uzkrāts tauku slānis, jo mēs arī nu, nevaram tā viennozīmīgi pateikt, ka visiem ir problēmas. Jo, piemēram, mārta iepirkuma cenas vārstās robežās no 0,22 līdz 0,47 eiro centu pa litru. Ja? Diapazons ir anormāli plašs, un tas arī bija jautājums, ko mēs ministrijā diskutējām, ka mums ir tomēr jāizkristalizē tā grupa, kurai ir problēmas. Un arī šeit, protams, tauku slānis ir uzkrāts. Jautājums, cik dramatiska vai cik dziļš un ilgstos būs šis cenu kritums, tāpat kā pienam, sākotnēji domājam, ka tas būs provizoriski 3 mēneši, varbūt 6 mēneši, un tad ir pavisam cits scenārijs. Šādu vienu mēnesi vai divus, protams, ka var izturēt to uz uzkrāto rezervi. Kāda pašlaik situācija ar sējumu un pārziemošanu vai var vispār izdarīt secinājumus, ņemot vērā kārā joprojām valda ziema un arī marts izskatās ziemas noskaņās joprojām aizritēs? Jā, līdz šim brīdim bija pozitīvi, bet kas mums nepatika arī šodienas karti, kas bija redzama, ka sniega sega mūs klāja sākot ar Daugavas vidzemē, Latgale, tur ir sniega sega un tas sals, kas prognozējās, protams, tur neietekmēs tik daudz ziemājas. Kurzeme, Zemgale, jā, ja tās temperatūras sasniegs tiešām tur 11 grādus mīnusos, nu tas var jau nodarīt kaut kādu kaitējumu ar sējumiem, kas mums šodien galīgi nebūtu vēlams. Minerālu mēslu pieejamība. Kā ir ar to? Pagājušā gadā mēs runājam daudz par deficītu, bija jāpārorientē avoti, no kurienes tos ņemt, un vai kā tas ir ietekmējis arī sējumus un darbošanos? Jā, jautājums tika atrisināts, sāpīgāk vai netik sāpīgi, bet, kā es teicu, arī tur cenu diapazons, par kuru lauksaimnieki iegādājas, ir gana plašs, bet, paldies Dievam, jā, fiziska pieejamība tika nodrošināta, nebija tā, ka nebūtu minerālmēsli pieejami. Jā, cenas šobrīd arī minerālmēsliem ir kritušās, bet viņas ir joprojām 2,5 reizes augstākas, nekā tas bija pirmskara periodā. Nu, visās šajās strateģiskajās lietās, kas ir saistītas ar nozares arī studēšanu, atbalstīšanu, protams, ir ļoti svarīga sadarbība ar politisko nozares pāraudzību, ar ministru tajā skaitā. Kā jūs šobrīd pēc jaunās valdības apstiprināšanas vērtējat sadarbību ar pašreizējo zemkopības ministru? Es vērtēju ļoti pozitīvi, jo, protams, kad mēs iepriekšējās valdības laikā redzējām un uzkrājām tās lietas, kas bija strateģiski mūsuprāt nepareizas, un līdz ar to esošam ministram ir ļoti plašs darba lauks atvērts, lai to sakārtot. Kaut vai pirmais, ko mēs darām, strateģiskais plāns, kurš steigā tika apstiprināts, saskaņots ar komisiju. Mēs atkal cēlām karogu, mēs esam vieni no pirmajiem, kuri ir saskaņojuši. Šobrīd mēs jau 3 mēneši strādājam pie strateģiskā plāna grozījumiem, un jau šo pavasaru mēs braucam uz komisiju, lai viņu grozītu, lai mēs spētu izpildīt tos nosacījumus, kas tur ir sarakstīti. Nu, ko teiksim, paldies par šo sarunu, arī Zemnieku saimes kongresu šodien produktīvu, liederīgu un ar labu perspektīvu lauksaimniecībā arī šo gadu. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Jūris Lazdiņš, Viedrības zemnieku saimes valdes priekšsēdis. Tātad šodien arī jāpiebilst, ka
vairākas diskusijas, tā skaitā arī atklāšana kampaņai izglāb pļavu, kuras mērķis būs pievērst sabiedrības uzmanību Latvijas pļavu bio daudzveidības saglabāšanai. Un tas viss arī šodien pie diskusijām Buduros Zemnieku Saimes kongresā.